Re, viss ēters ir te! Nespēja pilnībā integrēties Latvijas izglītības sistēmā un valodas bariera. Ļoti daudz Ukrainas kara bēgļu bērnu mācās nevien klātienē Latvijā, bet arī attālināti Ukrainā. Ir tādi, kas Latvijas skolas vispār neapmeklē. Bet kā pārliecināties, ka tūkstošiem bērnu, kas nemācās Latvijā, patiešām apgūst zinības tālmācībā un kas to uzrauga? To skaidro Vita Anstrate. Latvijas izglītības sistēmā reģistrēto Ukrainas bēgļu bērnu skaits ir mainīgs, taču tendences kopumā stabilas, kas nozīmē, kāds bērns uzsāk mācības, kāds tās arī pamet. Dati rāda, ka salīdzinot ar decembra beigām, kad noslēdzās pirmais mācību semestris, šī gada sākumā nedaudz pieaudzis bērnu skaits Latvijas bērnu dārzos, bet sarucis to bērnu skaits, kas apmeklē skolas. Rīgas Arkādijas vidusskolā kopš kara sākuma līdz šim reģistrēti pat 132 Ukrainas kara bēgļu bērni, taču pašlaik skolā mācās tikai 23. Un pēc skolas direktora stāstītā Ukrainas audzēkņu plūsma ir patiešām mainīga. Bet kas notiek ar bērniem, kas Latvijas izglītības sistēmu pamet? Par visiem tiem skolēniem, kuri jau aizbraucā atpakaļ vai citā valstī vai citās izglītības iestādēs, mēs zinām, mums ir statistika, mums ir dati. Skolas direktore stāsta, saņemot iesniegumu par ikvienu bērnu, kuru vecāki paziņo, ka mācības bērns skolā vairs neturpinās, tiek vaicāts par iemesliem un tālākiem skološanās plāniem. Taču ar to skolas atbildība arī beidzas. No šī mācību gada arī Ukrainas bērni mācās tikai latviešu valodā, kas arī ir iemesls skolēnu skaita kritumam, bet ne tikai. Turpinās mācīties kaut kur cita valstī, jā, vai atgriežas mājas, nu, dažas iemesls, jā, vai mācīties attālināti ukraiņu tālmācības, ukraiņu vidusskolas attālināti. Tādi skolēni arī ir. Taču kurš pārliecinās par tiem tūkstošiem kara bēgļu bērnu, kuri Latvijas izglītības sistēmā vispār nav uzskaitīti? Dati par Ukrainas civiliedzīvotāju skaitu rāda, ka Latvijā līdz šim kopumā ieradušies 7840 Ukrainas bēgļu bērnu skolas vecumā, tātad no 7 līdz 18 gadiem. Taču vispārējā izglītībā pašlaik reģistrēti nepilni 3000. Un no tā izriet, ka vairāki tūkstoši skolas vecuma bērnu, kas šeit ieradušies un kuru ģimenes lūgušas kādu veidu palīdzību, mūsu skolās nemācās. Vai viņi mācās, par to izglītības un zinātnes ministrijai ziņu nav, arī Ukrainas vēstniecībai nē. To skaidro pašvaldības. Piemēram, Rīgā, kur bēgļu visvairāk, redz ierakstus, kuri reģistrēti skolās. Ar pārējo vecākiem domi sazinās, un visbiežāk saņemta atbildi ir – mans bērns mācās tālmācībā. Mēs lūdzam vecākiem tad, kur nu, tas ir iespējams, ka ir izziņa no Ukrainas, ka viņš mācās Ukrainā tālmācības skolā. Mēs, principā, akcentu liekam uz pamatizglītības posmu, jo tas mūsu valstī ir obligāts. Un visi vecāki šās izziņas arī ir sagādājuši. Mums ir pārliecība, ka bērni, kas fiziski nenāk uz mūsu skolām, reāli mācās. Ir gadījumi, kur mums reāli izziņas nav, bet ir vecākā rakstisks apstiprinājums, ka mācās. Bēgļu plūsma ir mainīga un arvien vairāk bēgļu atgriežas atpakaļ dzimtenē vai pārceļas uz kādu citu valsti. Precīzu datu par bēgļu kustību nav un domē pieļauj, ka samērā liela daļa no kopējā bērnu skaita, par kuriem informācijas nav, visticamāk ir izbraukuši no valsts. Mēdz būt gadījumi, kad vecāki ar bērniem pārceļas, bet amatpersonas par to uzzina vien pēc tam, kad bērns nav nācis uz skolu un ģimenes uzmeklēšanā iesaistās sociālais dienests. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.